māsa Maija. Un tas varbūt šis nedaudz dīvaini, bet tas bija tikai pirms 4 gadiem, kad es arī sēdēju līdzīgi kā jūs alfa kursā un klausījos, kā man niecina par Dievu, par Dieva darbiem citu cilvēku dzīvēs. Un tāpēc es labprāt arī gribu padalīties ar jums. Minūtes laikā, pat ne dienas laikā nevar iekļaut to, kā Dievs ir darbojies manā dzīvē un kā viņš vadīs manu dzīvi. Bet svarīgs visam ir iesākums, tāpēc nedaudz pastāstīšu, kā es nokļuvu pie Dieva. Un bija tā, ka kungs manā sirdī jau bija iedvesis tādas ilgas, viņu pazīt, te bija vidusskolas gadi, un es esmu pati no Kurzemes, un tad laikā bija populāri kristīties luterāņu baznīcā, un stāstīja, nu, ja tu kristies, tad luterāns, tas ir labi, bet nekad dzīvē neesi katolis. Jo, nu, diemžēl visādā aizspriedumē. Nu, lūk, un es tā arī biju domājis, ka es būšu tā pareizā luterāņu baznīcā. Un tad otrs tāds notikums bija tāds, ka vecākiem bija tāds otrs mēnesis nāca, viņiem nāca atgriešanās pie Kristus, un vecāki nolēma salālāties. Un mēs tepatās šajā tepat kvartālā bijām uz svinībām, vecāki salālājās Jēkaba katedrālē. Un kādas svinību laikā Dainis, viens tāds puisis, uzrunāja un saka, vai jūs negribat doties pārgājienā pa Latviju? Tad tas likās ļoti aizrojoši, jā, kad tas ir doties pārgājienā pa Latviju, uz 3 nedēļām. Mēs tā 3 māsas kopā nolēmām, ka mēs jā varētu sakraut somas līdz 3 naktī tajā dienā, kad taisījāmies doties pārgājienā, krāvām somas. Bet mums bija tādā rītā tāls ceļš, jo pārgājiena iziešana bija no katedrāles durvīm, bet mēs no tā nezinājām, kas tas ir pa pārgājienu, jā, bet izbraukšana bija no Brocēniem no rīta, no Saldus. Un mēs tā 3 māsas ar lielām lēšu tirkus somām izījām uz šosies stāvam, no stapējiem ir viens nestājās, līdz jā, viens kāds kungs apstājās, mēs iesaižamies blakus. Un pilnā mutē viņam stāstam, cik labi ir ceļot pa Latviju, mēs tik 3 nedēļas skatīsimies, kā Vidzeme, Latgale, un būs tik paši. Es nezinu, ko viņš tajā brīdī padomāja par mums, bet viņš klusēja un mūs uzklāsīja un atved mūs līdz Rīgai, nogādāja. Mēs laimīgi nonācām laikā līdz katedrālas durvīm. Lieku laikam piebilst, ka izrādījās šis 3 nedēļu pārgājiens bija svētceļojums uz Aglonu. Un tas nav pārsteigums, ka šajā ceļā es arī nokristījos, kad tur ir baznīcā. Un vēl lielāks pārsteigums ir tas, ka mūsu ceļabiedrs ceļā no Saldus uz Rīgu bija luterāņu arhibiskaps Jānis Vanags, kurš tajā laikā kalpoja Saldu. Un tā Dievs mums vada caur tādām situācijām, kurās mēs galīgi neesam ne valdnieki pār situāciju vai noteicēji, bet Dievs mums ir paredzējis skaistu plānu. Viņš paredzējis mums skaistu ceļu. Un vēl kāda lieta, neraugoties uz to, ka man minūti tika dota, saimnieks izgāja ārā, tāpēc es vēl otro liecību par to, kā Dievs mūs vada. Gāja daudzi gadi. Jā, es nokristījos, bet vai tas mainīja manu dzīvi? Un tas ir svarīgs jautājums arī jums katram, kas esat šeit. Vienalga, vai esat jau kristīti, vai vēl domājat par šo soli, jo svarīgi ir zināt ne tikai to, ka Dievs ir. Svarīgi ne tikai lasīt Bībeli, svarīgi ne tikai ievērot paušus, bet saprast, kāpēc es to daru. Vai es to daru tikai tāpēc, ka tā burts pasaka, vai tāpēc, ka man sirds tag mīlēt. Un ja mīlēt, tad ko mīlēt? Un jums, es skatījos, ja nedaudz pamainīta tā secība lekcijām, tas būs aiznākamā reizē, būs tēma par svēto garu. Un kamēr es nebiju iepazinusi Dievu kā personu, kamēr es nebiju piedzīvojusi šo svētā garu žēlistību, es nesapratu, ka es, būdama jau katola, būdama jau kristīta, dodos tomēr tādā savā ceļā. Tā kā Dievs man visu laiku ir līdzās, bet es visu laiku izdaru savas izvēles. Es gāju daudzos svētceļojumos. Katru gadu man sirds vilka atgriezties šajā ceļā, jo ceļā uz Aglonu es ar vienu no jaunu jutos atgriezusies, no jaunu jutos piepildīta, nomazgāta, bet es to pēc nedēļas pēc